Esiet sveicināti Liepājā, Lielā ielā 12. Tas ir mūsu Liepājas veikals. Pašā Liepājas sirdī pretī viesnīcē Līva. Tepat rokas stiepienā attālumā ir slavenais Liepājas rožu laukums. Un, kā jau vēja pilsētā, vienmēr, kā saka, vandās vējš izņemot šodien. Tātad šodien mēs esam nolēmuši jums parādīt kaut ko, par CZ jauno 600 sēriju. Konkrētajā gadījumā uzmanību vērsīsim uz CZ 600 Lux kalibrā 223 Remington, jo, kā zināms, tas ir ierocis, kurš iepriecinās vienu laimīgo un veiksmīgo žurnāla medības abonētāju 2023. Gadam un kļūs par uzticamu un veiksmīgu sabiedroto medībās, šautuvē un nu, citās legālās aktivitātēs. Ja? Šodien, tad, iespējams, jūs mani jau zināt, es esmu Marvits, ar mani kopā šodien mans kolēģis Dāvis, un Dāvis būs, teiksim, tā rokas, es būšu mute, jeb runātājs. Tātad, par CZ 600 Lux, atšķirībā no visiem iepriekšējiem CZ modeļiem, vai pareizāk no tiem dažiem iepriekšējiem, kur ir bijuši, šajā modelī ir iekļauti dažādi jaunumi, un kā būtiskākais tāds praktiskās dabas jautājums ir izņemamā aptvere, jo izņemamā aptvere ir, teiksim, tā tāds klupšanas akmens vai pareizāk tāds kā lakmusa papīrs, jo daudz mednieku saka tikai izņemamā aptvere. Ja? Un savā ziņā es varu piekrist šiem medniekiem, es arī esmu piekritējis izņemamai aptverei, bet ir viens bet, to ir vieglāk pazaudēt kā saucamo atsperu aptveri, tāpēc kā jau monētai uz vienas puses ir cipars, otrs ģerbonis. Ja? Monēta sastāv no divām pusēm, bet katrai savu, kā saka, funkcija. Nu, lūk, un par aptveri runājot, te ir viens ir tas, ka tā ir izņemama, otrs bonus, tā ir arī nobloķējama. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mēs šo pogu varam piespiest nejauši vai spaidelēt visu vakaru garumā, bet aptvere ārā nekrit. Ja? Un kas ir bonus no šīs, šī ir tā saucamā divu rindu aptvere, un tas nozīmē to, ka nu, kaut kādos X nepieciešamības gadījumos mēs varam ielādēt patronas aptverē arī no augšpuses. Ja? Man personīgi mednieku pieredze nav bijusi tāda vajadzība, bet, nu, kā saka angļi, you never know, jeb citiem vārdiem sakot, tu nekad nevar zināt. Ja? Nu, lūk, aptvere, bloķējuma aptvere. Tālāk visiem, neteiksim visiem, bet lielai daļai mednieku ir, varbūt šādi, bet kā, otrādi. Lielai daļai mednieku ir iegājies tas, teiksim, tā tāds netikums vai tikums, kā kuram tas šķiet, šnelleris. Ja? Nu, tātad tie, kas nezin, šnelleris ir nu, tāda papildus funkcija vītnes to brierocim, kad, teiksim, tā ierocis ir pielādēts, tu paspied sprūdu mēlīt uz priekšu, tā mēlīte tā organiski paiet uz priekšu un tad viņi kļūst tik ļoti jūtīgi, nu tur atkarībā no ražotāja, tas svars var būt man šeit arī 50 grāmi, respektīvi, tu piedur pirkstu un notiek šāviens. Ja? Nu, ļoti pieredzējušiem un profesionāliem šāvējiem, es domāju, ka tas problēmas nesagādā un darbojoties šautuvē kaut kādos tādos sagatavotos apstākļos, bet, ja runa par medībām, tad es teiktu, ka lielā daļā gadījuma šnellers ir tāda, kā saka, bumba ar laika degli, jo, nu, ziema, pirksti augsti, nejūtīgi, un, teiksim, ja īpaši ar dzinēju medības, nu, nedod Dievs, tā nejauši piesities pie tā, pie sprūdu mēlītes, un šāviens iet vaļā netajā vajadzīgajā virzienā. Bet kāpēc šis garais ievads, ja? Tad čehi
ir padomājuši par tādu opciju, kā sprūda mēlītes regulācija četrās dažādās pozīcijās. Un attiecīgi šeit mēs ar mazo seškants atslēdziņu varam uzgriezt uz viennieku, divnieku, trīnieku un četrnieku. Un attiecīgi viennieks ir vismazākais, četrnieks vissmagākais. Ja? Un tur atkarībā no modeļiem tās amplitūdes ir no 600 līdz 1 kg 400 vai 1 kg 600. Ja? Attiecīgi, nu, ar vismazāko tas sprūd, nu, nospiediens svars ir pietiekami mīksts, maiks, un es teiktu, ka šeit šnellers ir pilnīgi lieka, vai, lieka lieta. Ja? Un kas ir būtiskākais bonus, ka nekas nav jājaut cārā, tu vienkārši ieliec seškantu, pagriez un viss notiek. Jau nākamais šāviens aiziet ar jauno jaudu, jeb svaru. Tālāk Čehi ir patentējuši arī jaunu drošinātāju, teiksim, novietojumu vai tehnoloģiju, kā to pareizāk saukt. Šeit ir tā, ka mēs vienkārši pirkstu varam nospiest, nu, kā saka, nodrošināt vai atdrošināt ieroci, un uzreiz jau var pateikt, iespējams, skeptiķi skatīsies tā skeptiski ar to, ka grūti nospiest vai kā. Viens no mūsu kolēģiem taisīja eksperimentu ar dažādiem cimdiem, un faktiski ar visiem cimdiem viņam izdevās nospiest to, nu, respektīvi atdrošināt ieroci. Protams, varbūt īpaši apdāvinātiem vīriem ar, kā saka, gruntīgiem pirkstiem un cimdiem, tur, kā saka, varētu būt kaut kāds sarežģījumi, bet tā vidusmēra medniekam pavisam noteikti nebūtu jābūt sarežģījumiem. Nu, un kas ir tāds pozitīvs un praktisks moments, ka visi modeļi ir aprīkoti ar 15x1 vītni, klusinātāja, trokšņa slāpētāja, atsitienu kompensātoru stobru brēmas montēšanai. Un šeit mēs redzam atklāto tēmēkli. Un šajā gadījumā ir iespējams vai nu montēt trokšņu slāpētāju, kurš montējās stobru galā, saglabājot atklāto tēmēkli. Protams, te ir jautājums par to, vai klusinātā izmērs ļaus izmantot atklāto tēmēkli, bet, ja nu entuziasts ir klasikas cienītājs, jā, piemēram, stobru bremzi, vai atkal klasikas cienītājs un, nu, kā saka, padomāts par dažādām gaumēm. Ja? Nu, protams, kā jau luks, tas ir klasisks koks, rievojums šajās te vietās, kur ir, nu, kā lai saka, labāk sazobi jāpanāk un tāds neliels vaidziņa izvirzījums. Protams, tas nav paceļams, bet es teiktu, klasiskajiem ierocim šis te viss ir tā ļoti labu kopijo ainavu veido. Nu, lūk, un tad Dāvis parādīs arī vienu tādu praktisku lietu, ar kuru varētu saskarties jaunais šī ieroča īpašnieks un tāpat arī, nu, kāda cita CZ 600 sērijas īpašnieks, kad un praktiski te varētu būt runa par jebkuru aizslēgu karabīnas īpašnieku, jo tāda iespēja, tāda, teiksim, situācija var rasties, ka, teiksim, nubuķējās. Pie tīrīšanas kaut vai. Jā, pie tīrīšanas. Nu, tad, Dāvi, uzmanība uz tevi. Tad aizslēgu ir iespējams ievietot šeit. Viņš tiek pagriezts un izjaucās. Ziemas laikā ir jāuzmanās par eļošanu, tātad, kad pārāk daudz tiek sapūst ieroci eļas, tad lielā sarā, salā, viņa paliek netika elastīga. Līdz ar to var gadīties tā, kad izšķirošā brīdī, kad ir vēlme raidīt šāvienu, ir klikt, un šāviens neatskan. Un saliekās ļoti vienkārši. Šeit uz aizslēga ir atzīmēts punktiņš pret uzvilcējas kavas šī te, viņš nospiežās, un hop, aizslēgs ir salikts. Veikam iekšā. Un nu, aizslēgs ir gatavs darbam. Es gribētu teikt, Dāvi, ka latviešu valodā ir daudz dažādu izteicienu, kuras varētu apzīmēt, kuras varētu izmantot, lai apzīmētu šīs situācijas vienkāršību, vai ne? Nu, skaļi mēs nepieminēsim, bet katrs savā prātā var, kā saka, iztēloties, kas te iederētos. Ja? Nu, lūk, varbūt to var parādīt vēlreiz. Tātad nu, tiek nospiest drošības pušu, tiek izvilkts aizslēgs. Aizslēgs tiek ievietots kārbā, pagriežā, aizslēgs tiek izjaukts. Lai aizslēgs saliektu, nu, lieliski, jā.
šis izklausās lieliski, bet tiešām, jā. Nu, tātad, ko es jums varu pateikt? Šī te abonēšanas akcija strauji tojās noslēgumam, jo, kā zināms, 31. decembris vairs nav aiz kalniem. Un faktiski jums ir vien, kā saka, nepilns divas nedēļas, lai pagūtu doties šobrīd uz kādu no četriem mūsu veikaliem. Kā zināms, mums kopā ir 9 veikali, bet šobrīd konkrētais tieši CZ600 Lux kalibrā 223 REM ir pieejams Liepājā, kur mēs šobrīd atrodamies, Talsos, Rīgā un Limbažos. Tātad Liepāja, Lielā iela 12, Talsi, Rīgas iela 15, nemainīgi jau kopš 1992. Gada. Tā Rīga, Dzirnaviela 83 un pazemes stāvlaukumā pirmās 20 minūtes uz mūsu rēķina un Limbaža pastiela 10. Tā kā esiet laipni lūgti. Apskatīt ne tikai šos ieročus, bet arī citus CZ600 modeļus. Jā, Ergo, Alfa un drīzumā arī cerams pievienosies Range, kas ir sporta un tādas precīzes šaušanas cienītāju gaidīts produkts. Tiekamies mūsu reikalos!